Gadu Daugavpils vadītāji godina labākos mūsu pilsētas sportistus apbalvošanas ceremonijā sporta laureāts. Šogad pasākums tika rīkots Daugavpils teātrī. 2016. Gads izcēlās ar panākumiem cīņā, tāpēc daudzās nominācijās tika izcelti šī sporta veida pārstāvji. Gada labākās sportistes titulu pelnīti ieguva Anastasija Grigorjeva. Mums šogad atkal ir vairāki ļoti labi rezultāti. Mēs varam atcerēties Anastasiju Grigorjevu, olimpisko spēļu dalībnieci, tas, kur ir Eiropas čempione, kas ļoti motivēti sāk šobrīd gatavoties nākamajai četrgadē, nākamajai olimpiādē. Un, protams, ļoti pārsteidzoši spilgts, jauks, skaists panākums. Tā ir Anastasija Kravčonaka pludmales volejbolā. Tā arī ir meitene, kas ir ļoti motivēta un ar lielu gribas spēku. Es ceru, ka viņas spilgtākie sasniegumi vēl priekšā. Par labākajiem gada treneriem tika atzīti Ļubova Kopilova un Vitālijs Vērdiņš. Par labāko sporta notikumu 2016. Gadā kļuva Eiropas čempionāta posmas spīdvejā. Šīs sacīkstes pēc speciālistu domām kļuva par labākajām pēdējo 10 gadu laikā. Pateicoties televīzijas translācijai, sacīkstes redzēja 100 000 līdzjutēju no 150 pasaules valstīm. Arī Lokomotīvas stadions bija pārpildīts ar faniem. Atgādinām, ka toreiz izcēlās vietējais audzēknis Maksims Bogdanovs, kurš ieguva 4. Vietu, bet par uzvarētāju kļuva Grigorijs Laguta. Par labāko 2016. Gada komandu tika atzīta Daugavpils Lokomotīve, jo mūsu braucēju uzvarēja Polijas Speedway līgā Nais. Par labāko braucēju komandas sastāvā tika atzīts Andžejs Ļebedzevs. Viņš ieguva 1. Vietu līgas labāko sportistu topā. Maksims Bogdanovs ierindojās 6. Vietā. Šogad 2 nominācijas ieguva Denis Vasiļievs. Daislidotājs kļuva par vispopulārāko, iegūstot vairāk nekā 600 balsis sociālajos tīklos. Tāpat viņam tika pasniegta statuete kā labākajam jauniem sportistam. Denisa sasniegumi ir iespaidīgi. Pagājušajā gadā viņš ieguva sudrabu pasaules jaunatnes olimpiskajās spēlēs Lillehammerē. Veiksmīgi uzstājās Eiropas un pasaules čempionātos junioru vidū, kā arī ieguva 14. Vietu labāko pasaules sportistu vidū. Tagad viņš kopā ar savu treneri aizvada treniņus Šveicē, lai veiksmīgi uzstātos pieaugušo olimpiādē, kas notiks Korejā 2018. Gadā. Daugavpils var lepoties, ka tieši Daugavpilī aug Denis Vasiļevs, attīsta savu sportisko potenciālu. Un neapšaubāmi Denis būs tas sportists, kas Daugavpili godam pārstāvēs nākamās Ziemas olimpiskajās spēlēs. Denis šobrīd ir Latvijas olimpiskās vienības dalībnieks. Un gan olimpiskais centrs, gan pašvaldība, es nemaz nešaubos, arī šī gada griezumā gatavoties olimpiskām spēlēm, izdarīs visu nepieciešamu un palīdzēs Denisam gan finansiāli, gan morāli, gan sniegs jebkuru citu atbalstu, kas būs nepieciešams. Piemiņas balvas un pateicības rakstus saņēma 32 sportisti.